vajag uzmanību. Šis ir raidījums par neko. Un klīdās būs muļķi. Ēnas viss no laika. Mēs šobrīd atradāmies vietā, kur top ziņas un raidlugas. Un kur 2005. Gadā strādāja 2 metri cilvēku. Tas ir visi viņi strādā. Viņš šitie visi strādā Latvijas rādījā. Bet tas ir, vai tas ir... Bet nav vajag, ja var. Kaut kā ir jāstudēt tautsēmniecību. Bet Kaspar, es būšu godīgs, ja? Jā. Es un pateikšu tā. Es klausos Latvijas rādījā. Es arī. Un tas ir mans viss klausāmākais rādījā. Protams, Boom FM ir ārpus konkurences. Jo viņam nav frekvences. Nu jā, jo tas jau nemaz nav rādījā. Nu jā. Labi, iesim, Kaspar. Iesim. Kā tu ielaidi iekšā vispār? Šis rokturs šeit ir jau cik gadu simtus, jā. Un paskat, vai jums kaut kādā gadījumā dubūt? Anete. Marta. Karīna. Anna-Marija. Linda. Inters. Kaspars. Un kas tagad jādara? Ko mēs te daram, Kaspar? Šis bija raidījums par neko. Ēnu dienas. Tu stais to tīri. Hei. Bet mēs vēl iesim, bet nu, jums jāiet prom vienkārši. Nē, nu pat kur mums jāiet prom? Nu ejam, pavadiet mūs līdz Krasmulē. Meitenes, ejam. Nē, tas man liekums ir. Tev liekums, nu izskraidīsies, tev jaunam, bet liekais svars. Latvijā, viss. Pērkons, viss kā vajag, saprot. Ieva akurāt ir jūras kulakos. Lauksaimniecības ministrs brauc ar Škodu, vai tādām mašīnām jābrauc. Kārtīgs lauksaimniecības ministrs. Nē, viņam būtu jābrauc ar traktoru. Ja viņš ir lauksaimniecības ministrs. Nu, ar šito ar... Vai ne? Nu, pagaidu. Nu, bet tā kloģi. Bet ne, jau Mercedes. Aizsardzības ministrs jau brauc ar ko? Ar Bobi? Ar Nīvu? Man zvanē, jau būs sūda. Jā, nu mēs te aizķērāmies ar Kikbēku. Lārs man aizturēja mazliet. Kas prestais ķūlu? Nē, man ir cīk. Nu, mēs varētu būt pēc 10 minūtes. Kāpēc meitenes jūs pieteicoties? Mēs pēc skrienam taču uz mašīnu. Jānis. Jūs gribat būt dziedātājs? Jā. Jūs gribat visi dziedātājs būt? Jo Inters tagad, jā, jūs meklējat galus, jo Inters ir šī te tagad kolosālā šūrijā. Nu, bet Kaspar, supernova. Bet par ko tas ir? Tur bet tā ir Eirovīzija, nu Kaspar. Eirovīzija? Tu tā tēlo, man liekas, ka tēlo, man liekas, ne? Mēs visi, pareiz, ka tu supernovā, kas notiek? Izvēles, ko? Dziesmu, kuru sūtīt uz Eirovīziju, pareiz? Jā. Jūs to visi zinat, pareiz? Jā. Kaspar? Speciālisti. No kurienes tu izlīni? No kurienes tu? Es neko nezinu. Es no Latvijas Latvijas. Es no Latvijas Latvijas. Nu, ko meitenes, ejam? Ejam. Nāc, Kaspar, līdz pavadam meitenes. Ej, stop. Jā. Tagad tu, tagad tu mācījies skolā, tev arī bija ēndienas. Nebija. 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 Bet ja tev būtu tagad iespēja, kam tu sakot? Nu, es ne, man liekas, ka tas būtu noteikti Viktors Lapčēnoks vai Žoržs Siksni. Bet, starp citas, es sekotu noteikti Gunāram Ordulovskim, es domāju. Satunies, es nevaru izteikt to vārdu. Gunārs Ordulovskis, bet nu viņš ir taisolē, bet tad kad es biju vecumā, nu tādā, ja. Tu biji fans? Es man tiešām, nu pūtē muzika, tas bija tas, kas man aizrāva, un kā jūs redzējāt šodien, nu vēl projām man viņu aizrāva. To, ko mēs šodien redzējām, tur jau tev nebija samācies vārdus. Jūs ziniet, Kaspar, mūzikas ir dažādas, ja. Un ir dažādas gaumas, un cilvēki klausās dažādu mūziku. Ne tikai, ko jūs tur klausaties. Ja? Tas višvāris, višvāris, Rozalīs. Tas ir tavs mīļākais muzons, es jau zinu. Protams. Un Oktoberfest ir tā mīļākie svētki. Bet protams. Nu jā. Pats vien, jā. Es višhainen, višhainen, Rozalī. Bet Kaspar, te nav kauns, saka, meitenes, jauns, foršas meitenes. Viņas te jums skatās, un ko viņas domās par tevi? Visāda mūzika, kad ir. Ir ne tikai tas. Tas tavs tas. Es par tēlu runāju. Kur nav jāmācās vārdu. Nav kauns tev parādīt tā. Es Kaspar, es atvainojos, tev nav kauns parādīt sevi tādi, kāds, nu, ka tu esi, kāds esi īstenībā. Kāds es esmu, ja? Jā. Protams, ka nē. Ā, nu jā, man arī nē. Eko, ar manu autiņu brauc prom. Kas notiek? Jā. Ar tavu tādu mašīnu aizbraukt. Es iedevu izbraukt. Nu, meitenes, uztaisīs tā droša braukšanas paraugu demonstrējumu. Mēs visi satilpsim vienā mašīnā, meldā, vai ne? Visi? Protams.
Kā nu būs, būs tā tad mēs esam tevim priekšā un četras meitenes aizmugurē, viss. A, un es eju prom? Tu eju prom. Šis bija raidījums par neko. Par neko. Meitenes, čau. Pamāji, pamāji, lai...